Tuvojās 30. augusts, lielākie tautas svētki gadā, kas notika Jelgavā. Tur sabrauca turīgie zemgales saimnieki staltos pajūgos, goda drēbēs ar saviem dēliem un lepnām meitām, jo naudas tiem bija tagad pa pilnam, bija ievākti kvieši. Svētku vieta bija Villa Medem aiz ezera vārtiem. Tur uzstājās ar runām, dziedāja, spēlēja teātri. Svētkus rīkoja Jelgavas latviešu biedrība ar Jāni Čaksti priekšgalā, kas toreiz bija jauns advokāts. Svinīgi viņš kāpa uz estrādes, kur bija sapulcējušies dziedātāji, lai noturētu uzrunu par godu tam žēlīgam ķeizaram, kas atpestījis to latviešu tautu no verdzības jūga. Visi klātesošie aplaudēja un urjavām nebija gala. Arī mēs ar mammu bijām ieradušās uz šiem svētkiem. Jau pie vārtiem sēdēja kā ar vien pastāvīgais kasīris Inriķis Alunāns un ar platiem smiekliem sauca: "Are, arī jūs daugšien, tā ir labi, tā ir labi." Urjavas bija norimušās un sākās īstie dziesmu svētki.